Šodien par jaunu darbinieku meklēšanu paziņoja Valsts policijas vienība Omega. Jau iepriekš publiskus konkursus izziņojas korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs. Arī Satversmes aizsardzības birojam tagad ir publiskas vakances. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs, kurš meklē operatīvo darbinieku, pauž, ka jaunu cilvēku atrašana visām iestādēm paliek sarežģītāka, un ne tikai Latvijā. Mēs tiešām nespējam rekrutēt jaunos darbiniekus, meklējot viņus, teiksim, paši ikdienā uzrunājot. Tiekoties ar citu valstu dienas pārstāvjiem, mēs novērojam šīs pašas problēmas, kad šobrīd kaut kā tā interese par tiesību sargājošo iestāžu darbu nav tik liela, kā tā ir bijusi iepriekš. Atsaucība ir liela. Pieteikties vēl var divas dienas, bet jau šobrīd uz 8 vakancēm pieteikušies teju 200 cilvēku. Publisks konkurss ir arī uz vietām Satversmes aizsardzības birojā, tostarp izlūkošanas pretizlūkošanas speciālistu darbam. Tur līdzīgi secinājumi kā knapi. Atklātā konkursa ceļā ir atrasti darbam sab atbilstoši kandidāti, kuru citādā veidā uzrunāt iespējams nebūtu izdevies. Tādēļ arī turpmāk atklātais konkurss būs viena no sab darbinieku atlases metodēm. Bet Valsts policijas Omega vienība ik pāris gadus rīko atlasi. Galvenās prasības – goda prāts un lojalitāte pret Latviju. Pret terorisma vienība Omega, lai piesaistītu interesentus, ir gājusi soli tālāk. Šodien publicēta dziesma. Un aicinot pieteikties atgādina, ka nav jābūt sporta meistaram. Tagad arī nav nepieciešama augstākā izglītība, bet tā būs jāiegūst dienesta laikā. Lielākā nepieciešamība ir pēc kaujiniekiem. Pēdējā laikā mēs ļoti daudz uzmanības pievēršam tieši kognitīvajām spējām un tieši kandidāta psiholoģiskai spējai tikt galā ar grūtībām, gan emocionālām grūtībām, gan fiziskām grūtībām. Pēc tam iespējams apgūt specialitāti, piemēram, snaiperis vai ūdenslīdējs. Par atalgojumu gan slepenība. Arī Satversmes aizsardzības birojā vien korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs publiskojas, ka iespējams saņemt 2000 eiro pirms nodokļu nomaksas jau pārbaudes laikā. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.